ir ienākusi informācija, ka kāds ir apzīmējis pēkšņi. Mēs tā māksim un iečakosim, kā tas izskatās. Labi, mēs līdz redzēsim dīdzes nekur. Tā, kas mēs tagad ejam. Pēčiņi, šnabi dzersi. Šnabi dzersi. Daudz, nē, višķīt. Viņš tikai pie saprāt. Nav gan. Jā, Vāclavs. Smaigs kaut kā. Uzīmē tur visās tur bučas un vēl nezinu. Tur. Es nemāju. Kā bučas, skaties kā bučas. Jā, šo. Mēs ņemam. Uz piers. Es pirms man saku zīmumu. Tu arī uzacis viņam sakrāsot? Nē. Čabrī, tu esi nākamā. Kā tad? Filmē? Es arī Dvaļi salti at lielu buču. Buč. Nē. Es nejūtu. Davai, kurš spēlēs krosķiki noņem? Var izgi nodzēst kaut ko? Var nodzēst? Riedu. Reka, kuģi ir. Kuģis uz... Krosķiki noņem, davai, dasas. Es tam spēlēju. Davai. Kurš ar ko spēlē? Es. Tu? Saki savu vārdu, uzvārdu, ime, familija. Dzinders Dairis. Dzinders Dairis, maldi. Pirmais ir X. Tu kāds tavs gājiens? Aplis. Bet var redzēt, ka viņiem ir plāns jau jā, padomā. Jā, te ir, te bija daudz ģēles. Nē, ģeniāls gājiens, es teiktu. Pīdzies tam ak, papis. Ak vai! Kāds laikam papis. Viņš domāja, ir izglābies. Kā tad? Un Dairis ir uzvarējis. Jā! Jā! Jau vairāk nevajag varam. Labi, vēl vienu reizīt, vēl nepagaidu. Tāpat dušā jāiet. Kā var neģirst? Kā viņš rītas bastāvēm? Kas tu beģiks esi? Idu pie šīm. Nē. Kā viņš Būtiņa. Kik man esi tā būtiņa? Viss? Viss. Tagad tev tīrīt zvols.